Jā. Labdien! Es esmu Baiba Zukula, strādāju statistikā jau vairāk kā 20 gadus. Lielākais datu projekts, kurā ir bijušas iesaistītas ļoti daudzas mūsu valsts iestādes ar saviem datiem, ir 2021. Gada tautas skaitīšana, kas bija pirmā Latvijā reģistros balstīta tautas skaitīšana. Ļoti daudz iestādes sniedz datus un turpina šos datus arī sniegt, jo šo informāciju mēs šobrīd gatavojam ik gadu. Tas, ka šāds projekts Latvijā notika, tas patiesībā mēs esam diezgan unikāli Eiropas līmenī, vai nu ne unikāli, bet tas ir iespaidīgi Eiropas līmenī, jo šādus reģistros balstītas tautas skaitīšanas notiek tikai Ziemeļvalstīs praktiski, ja? Un ārpus Ziemeļvalstīm tātad esam mēs, Lietuva, Igaunija, nu un vēl tur ir Spānija, bet praktiski pārējās valstīs viss šis notiek tradicionāli. Līdz ar kādēļ es jums to saku? Es gribu teikt to, ka patiesībā mūsu valstī ir ļoti daudz labi reģistri, kurus mēs varam izmantot un kurus mēs gribam izmantot arī plašāk. Statistikas pārvalde pie daudziem no jums ir griezusies, datus saņēmusi, datus turpina saņemt ik gadu, jo mums ir viena no lielākajām datu kopām valstī vispār. Varbūt pat pati lielākā, jo bez administratīviem datiem mums, protams, ir arī mūsu pašu savāktie aptauju dati. Mums svarīgi, lai dati ir personificējami. Līdz ar to mēs visus datus vācam ar, tas ir vai nu personas kods vai uzņēmuma reģistra kods. Iestādē tālāk jau mēs esam veikuši pseidonimizāciju personas kodam. Tas nozīmē, mēs saņemam datus un uzreiz dati tiek pseidonimizēti. Tas nozīmē, ka tālāk tie, kas strādā ar datiem, viņi jau strādā ar pseidokodu, viņi nestrādā ar vārdu uzvārdu, tas ir tikai daži strādā ar šiem vārdu uzvārdu, bet pamatā tad strādājam ar pseidokodu. Datu kopas ir milzīgas. Tas, ar ko mēs esam saskārušies, tātad mēs sākām praktiski šo lielo datu apkopošanu, mēs sākām 2012. gadā apmēram. Līdz tam jau mums, protams, gados sadarbība ir bijusi ar Valsts zemes dienestu, Pilsonības migrāciju lietu pārvaldi, Valsts ieņēmumu dienestu, bet nu, mēs to visu vēl paplašinājām. Un tātad 12. gadā sākām. Tas, ar ko mēs esam saskārušies, kas bija iepriekšējā prezentācijā un kas tika arī jautāts. Praktiski visiem mums ir datu noliktavas vai mums ir kaut kāda datu bāze, bet mums nav otras tās puses. Mums nav, ja pat mums ir tehniskie metadati, mums nav metadati visiem rādītājiem, plus mums nav uzkrātas rādītāju metadatu izmaiņas. Tas nozīmē, mainoties tiesību aktam, ja jūsu sistēmā ir kāds nodoklis, kāds pabalsts, tas nozīmē, ja ir šis informācija par šo pabalstu, tātad šī pabalsta metadati mainās, mainoties tiesību aktiem. Un tātad ir jāuzkrāj ne tikai rādītājs, kāds viņš tajā brīdī ir, bet jāsako līdz arī izmaiņām. Un tā ir viena no lietām, ar ko mūsu valstī mēs ļoti grēkojam. Jā, mums ir dati, bet mums nav šie metadati rādītāji līmenī. Un tā ir viena no lietām, pie kā mums būtu jāstrādā, un tas būtu jāattīsta. Bet sākumā pāris vārdi, kāpēc statistikā tik būtisks ir tieši kvalitātes jautājums. Tādēļ, ka Eiropas līmenī ir nodefinēts prakses kodeks, jeb Code of Practice, kas ietver kvalitātes dimensijas, kas ir jāievēro visām Eiropas statistikas iestādēm, ne tikai oficiālajām nacionālām statistikas iestādēm, bet arī iestādēm, kas nodrošina Eiropas līmeņa oficiālo statistiku. Piemēram, Latvijas gadījumā tātad pamatiestāde, centrālā iestāde ir statistikas pārvalde, bet daļu datu nodrošina arī, piemēram, slimību profilaks un kontrolas dienests. Arī viņiem ir jāievēro šie kvalitātes prasības, kas ir definētas Eiropas līmenī un ko ievēro visas Eiropas Savienības valstis. Pirmā dimensija tātad ir atbilstība. Tas nozīmē, ka pēc būtības tas produkts, ko mēs nodrošinam, atbilst lietotāju vajadzībai. Precizitāte, jeb pareizība, dati ir pēc iespējas precīzāki, pareizāki,
atbilstoši, kāda tad valstī situācija ir. Jo, ja viens ir avots, ir, piemēram, administratīvie dati, kur mēs aptveram visus, piemēram, Latvijas iedzīvotājs, tas ir viens avots, bet otrs ir, piemēram, apsakojumi, kur, protams, tur ir izlase, tātad arī ir savi kvalitātes kritēriji, kvalitātes izvērtēšana, vai dati atbilst. Savlaicīgums un punktualitāte, maksimāli laicīgi dati visiem, kam tie ir nepieciešami. Pieejamība un skaidrība, dati ir pieejami lietotājiem ar metadatiem, rādītājiem. Saskaņotība, salīdzināmība, praktiski visa Eiropas līmeņa statistika ir salīdzināma starp valstīm. Dati, kas ir apkopoti Latvijā, sagatavot Latvijā, tā pati metodoloģija ir izmantota arī citā Eiropas valstī, un dati ir salīdzināmi. Piemēram, lielākais apsakojums, darbspēka apsakojums, tas notiek Latvijā pēc metodoloģijas, tādu pašu metodoloģiju izmanto Vācija, Francija, Itālija, un šos rādītājus jūs varat savā darbā izmantot un salīdzināt. Tas ir par statistiku, bet tad, kad jūs veidojat reģistru vai datubāzi, un mēs izmantojam ne tikai lielos reģistrus, mēs izmantojam arī mazas datubāzes, un jāsaka godīgi, mēs nāksim pie jums vēl vairāk, prasīsim vēl vairāk, un dati būs vēl vairāk vajadzīgi, jo, kā jau tika minēts, ir būtiski pieņemt datos balstītus lēmumus politikas veidošanā. Un tie nevar būt tikai kaut kādi kopsavilkuma cipari, ir jāpēt dati dziļāk, sīkāk, vairāk. Un viens no statistikas pārvaldes mērķiem ir veidot šo datu kompetences centru, kur gan valsts iestādes, pētnieki varēs piekļūt anonimizētiem, pseidonimizētiem datiem un veikt šo analīzi pētīt. Bet tātad veidojam reģistru, mums ir mērķis. Mēs kaut ko gribam uzskaitīt. Bet ir būtiski atcerēties, skatāmies uz to plašāk. Neskatāmies to tikai, man vajag fiksēt, kas man te kursos piedalās, cik konkrēti, kas ir piedalījies un viss. Skatāmies uz to plašāk, kā to varēs izmantot mana iestāde jau kaut kādas savas darbības plānošanai, nozares tālāk plānošanai un politikas plānošanai. Respektīvi, skatāmies, domājam, kā mūsu datus varēs izmantot tālāk. Piemērs. Tātad piemērs, man ir nepieciešams reģistrēt mani kursi, es reģistrēju cilvēkus, kas nāk. Piefiksēju vārdu, uzvārdu, Kristīna Bērziņa, neko vairāk nefiksēju. Pēc būtības šo informāciju jūs nekādi, jūs varat pastīties, cik jums kopā tanī sarakstā ir, bet jūs nezināt. Vai tā Kristīna Bērziņa, kas ir ierakstīta 5 reizes, tas ir tas pats cilvēks, tie ir dažādi cilvēki, kas ar viņu vispār bijis, ko viņi darījusi. Tātad mēs esam piegājuši ļoti šauri. Nākamais mēs jau varam uzskaitīt. Mēs sākam, Kristīna Bērziņa apmeklēja kursus skaists rokraksts un samaksāja 100 eiro. Labi, mums ir vesels saraksts, atkal tās 5 Kristīnas Bērziņas, vairāki kursi, viņa apmeklēja, tā ir tā pati Kristīna, kas apmeklēja vairākus kursus, vai te ir 2 Kristīnas, 3 Kristīnas. Viņa apmeklēja skaists rokraksts, tur no A līdz Z kursus, vēl kaut kādus, mums ir vesels saraksts. Bet praktiski mēs neko analizēt nevaram. Mēs neko nevaram pateikt. Jā, mēs varam pateikt, cik mums ir bijuši kopā cilvēki, cik mums kaut kādi kursi ir bijuši, cik mums ir patērēta nauda. Ja mēs vēl nedod Dievs esam, mēs uzrakstījuši vienreiz, ka viņa ir Kristīna Bērziņa, pēc tam viņa ir Kristīna Bērziņš, tas ir tas pats cilvēks vai nē, mēs nezinām. Tad mēs esam tikai kaut ko uzskaitījuši. Tālāk mēs tomēr domājam par to, ka mēs gribam kaut ko analizēt. Mēs ieliekam tātad Kristīna, viņai 25 gadi, tā ir sieviete, mums ir kursi skaists rokraksts, bet mēs esam izveidojuši vēl papildus klasifikātoru, ka tas ir, piemēram, kods 05, ka tā ir kaligrāfija, un ir samaksāts 100 eiro. Šeit jau mēs varam vairāk analizēt to, kādi kursi vispār ir bijuši, jo bieži vien mēs kaut ko fiksējam, bet mēs neizmantojam klasifikātors. Un ja mums ir klasifikātors, tas mums palīdz jau analizēt, jo tie nosaukumi, skaists rokraksts vismaz vēl kaut ko var pateikt, bet, piemēram, no A līdz Z, tas var būt jebkas, ja? Tāpēc ļoti būtiski izmantot klasifikātors, tas ir viens, otrs izmantot jau valstī esošos klasifikātors.
Nevajag domāt jaunu izglītības līmeņu klasifikātoru, nevajag domāt jaunu profesiju klasifikātoru vai nozares. Tas viss jau ir mums valstī. Izmantojam to, kas ir. Bet varbūt klasifikātoru, kuru nav. Jā, mēs varam pateikt 25 gadi, bet joprojām nevaram pateikt, vai tā ir tāpat Kristīna. Līdz ar to, ja mēs strādājam, veidojam šo reģistru, mēģinam izmantot valstī esošos identifikātors. Mums ir labs identifikātors, mums ir personas kods. Izmantojam personas kodu, tad mums vispār pavērs vēl lielākas iespējas. Tālāk jau, ja mēs gribam šos datus izmantot kaut kādā analīzē, politikas plānošanā, pēc būtības valsts līmenī ir iespējams piekārtot gan izglītības līmeni, gan profesijas, ekonomisko aktivitāti, visu kaut ko. Mēs varam veikt ļoti lielu, plašu analīzi. Latvijā, piemēram, šādi tiek veikts augstskolu absolventu monitorings. Respektīvi skatās katrs beidzējs, viņam ir personas kods, skatās, kas ar viņu tālāk ir noticis, kas ir noticis, cik viņš pelna, kur viņš strādā. Un, var pieņemt kvalitatīvus datos balstītus lēmumus. Līdz ar to tas mans aicinājums, kad veidojat savas bāzes, savus reģistrus, domāt par šīm lietām, lai tos datus, kur viņus vēl varēs izmantot, un viņus noteikti vajadzēs. Kas ir būtiski? Pirmkārt, noteikti standartizēt datu vākšanu. Tas nozīmē, mums ir, vai tā ir kaut kāda konkrēta datu bāze, vai tas ir tas pats Excels kaut vai, bet mums ir standartizēti, mums noteikti rādītāji, kurus mēs vācam, mēs zinām, mums ir aprakstīti norādījumi vai metadati, ja tie ir lielāks bāzes, tie ir metadati, kas katrā ailē ir jāraksta, ko jūs varat rakstīt, maksimāli izmantojam klasifikātorus, ja? Pašu ieviestos vai tos, kas jau ir valstī. Tātad, ja valstī nav, tad, protams, paši skatāmies. Veicam regulāru datu validāciju un pārbaudi. Par šo jau var bija jautājums. Tikai jūs spējat noteikt, definēt, kas ir jūsu datos kļūda, kas ir jūsu datos izlacošā vērtība. Vai ir pieļaujams izlacošās vērtības, jo skaidrs, ka datos var parādīties persona ar ienākumiem 1 000 000 eiro, tā var būt gan kļūda, gan tā var būt arī vienkārši izlacošā vērtība. Tad jums jādefinē, kas ir kļūdas, izlacošās vērtības, tikai skatoties uz datiem jūs redzēsiet izlacošās vērtības. Vai ir pieļaujams, ka nav vērtība, tukša aile? Papildus jau arī, piemēram, statistikā mēs saņemot datus, mēs veicam datu validāciju, ja mēs redzam kļūdas, mēs sniedzam atgrieznisko saiti un sakam, datos bija tāda vērtība, tas ir kārtībā, tur ir ok, vai tur varbūt ir kļūda. Piemēram, ja ir runa par bērniem pirmskolas iestādēs un parādās persona, kurai mēs piekortojam reģistra informāciju un redzam, ka tam cilvēkam, kas mācās pirmskolas iestādē, ir 23 gadi. Skaidrs, ka visdrīzākais tā ir kļūda. Ja? Vai nav vēlreiz reģistrēts personas kods? Nē, tā gadījumā bija... Jā, šai gadījumā bija kļūda, jo bija bērna vietā ierakstīts mātes personas kods. Ja? Bet tikai jūs kā datu turētājs varat pateikt, vai tas ir ok vai nē. Jo taisnība var arī būt gadījumi, visādas lietas. Piemēram, mums ir 23-gadīgas personas, kam ir doktora grāds. Jā, tāpēc, ka viņš ļoti ātri beidz skolu, viņš visu ļoti ātri turpināja. Izcilnieks, gudra persona, nav daudz tādu, bet ir, un viss ir kārtībā, ja? Tāpat pēc būtības var būt, pēc Latvijas likumdošanas precējies var būt tikai sākot ar 16 gadiem, bet atbrauc kāds no ārzemēm, PMLP datos, ka viņi to neraksta, ka viņš ir precējies, bet pēc būtības viņš var būt precējies, ja? Protams, būtiski šiem rādītājiem kā tautība, pilsonība, dzimšanas valsts izmantot PMLP reģistru, sasaist ar PMLP reģistru, vai, ja jums ir adrese, izmantot adrešu koordināts, nemēģināt radīt savu, nemēģināt pierakstīt, jo visdrīzākais būs kļūda. Ja? Arī adrešu lauks, mums ir bieži dati, kurus mēs izmantojam, tur ir ierakstīts milzīgs teksts, un mēs saprotam, tas teksts nav pareizs, ir kļūdas. Un tu pat nevari saprast, vai, kas tur vispār ir domāts un kur tāda adrese ir. Ja? Respektīvi, ir tie pamat kaut kādas lietas, ko var izmantot jau. Datu tīrīšana.
vai mēs tīrām datus vai nē. Vai ir ok, ja mums ir dublikāti? Tas, ko es teicu, kursi, piemēram, skaidrs, viens persona var apmeklēt 5 kursus un vairāk. Bet, nezinu, piemēram, tā pati persona skolā, vai viņa vienā skolā var iet 2 klasēs? Skaidrs, ka nē. Viņa var iet vienā augstskolā un otrā augstskolā paralēli. Tādas arī mums personas ir. Tur drīzākais ir ok, jā. Bet tikai jūs to varat pateikt, kas ir kļūda, kas ir dublikāti un ko ar to var darīt. Jo citreiz vajag arī tos dublikātus. Datu drošība un konfidencialitāte. Mēs izmantojam tātad pseidonimizāciju, pseidokodu, lai būtu droši. Tāpat mums ir tas, ko minēju, noteiktas pieejas. Ja es kaut ko strādāju, mani pieeja noteiktiem datiem, es nepiekļūstu visam. Arī jūs savā darbā varat definēt, kam piekļuve, ko viņš redz un kāda tā ir konfidencialitāte. Bet tajā pašā laikā atceramies, ka tas personas kods bieži vien ir ļoti būtisks, ja? Lai tālāk apstrādātu datus. No savas pieredzes zinu, ka man saka, mēs nerakstījām personas kodu, tad mums tur jādomā, kā to visu glabāt, un tur, vai mēs nerakstīsim personas kodu. Bet pēc tam jau tur neko par to nevar pateikt ar tiem datiem. Jā, tā kā es teicu, Kristīna Bērziņa, bet tādu jau mums valstī ir šausmīgi daudz, es neko nevaru pateikt, kas tas ir. Man pietiek, ja ir pat 2 personas ar tādu vārdu uzvārdu valstī. Es nevaru pateikt, tas ir 50-gadīgais vai tas ir 20-gadīgais, ja? Un vēl kļūdas visas, ko mēs pielaižam, kad rakstam, ja? Tāpēc es teiktu, ka personas kods ir tas, ko mēs lietojam, tāpat uzņēmuma reģistrācijas numurs, tas ir tas, ko mēs lietojam. Mēs varam, ja mums ir nepieciešams, savā darbā mēs pierakstam arī uzņēmumu, piemēram, nosaukumu. Bet primāri mums ir uzņēmuma reģistrācijas numurs. Tas ļauj pēc tam mums salikt kopā ar tiem pašiem viddatiem, analizēt, skatīties un ļoti daudz ko pateikt. Jo šodien situācijā pie mums, piemēram, statistikas pārvaldi griežas bieži vien valsts iestādes, un viņi grib šo analīzi. Viņi grib par dažādām tēmām. Un to mēs varam izdarīt tikai tad, ja mēs varam veikt šo savietošanu, salinkošanu. Tas bija ļoti būtiski arī, piemēram, Covid laikā, kad tika veikta Covid saslimušo vakcinēto analīzi, jo tam pamats tika veikt šo datu savietošanu, izmantojot personas kodu. Un noteikti jāturpina darbs pie tā, kā tālāk uzlabot datus, ko papildināt, lai jūs varat gan savā iestādē, gan jau plašāk tos datus analizēt un izmantot. Mūsdienās, kad valstī tiek veidots jaunas informācijas sistēmas, viens no noteikumiem ir tas, ka jums ir nepieciešams saskaņot arī ar statistikas pārvaldi. Tad, kad statistikas pārvalde sniedz savu atbildi, tad atbildē parasti tiek iekļauti šie 10 punkti, ko mēs aicinām ievērot, veidojot datubāzi. Tātad, tas, kas jau iepriekšējā prezentācijā bija, pēc būtības te parādās, uzkrāšanas mērķis, tiesiskais pamats, populācijas vienības definīcija, ko aptver mūsu bāze, rādītāji, to rādītāju definīcijas, kādas klasifikācijas ir, virs vai zem pārklājums. Tas nozīmē, vai mums var, piemēram, mūsu datnē būt mirušas personas vai nevar būt mirušas personas. Vai mūsu datnē var būt personas bez personas koda, vai tas nav iespējams. Ja? Šādas lietas. Pilnīgums un dublikāti, respektīvi, vai mēs aptveram, piemēram, visas Latvijas izglītības iestādes, vai mums ir tikai kaut kādas noteikta grupa, vai ir pieļaujami dublikāti, kā mēs vācam datus, kā mēs viņus aktualizējam, cik bieži, kādas kvalitātes kontrolas mēs veicam, un vai mūsu datos mēs esam konstatējuši kļūdas. Jo, piemēram, ja mēs runājam par valsts ieņēmumu dienas datiem, skaidrs, ka viņu datos var būt persona, kura vienu mēnesi norādīs 10 000, nākamajā viņa ir 1 000 000. No statistikas viedokļa mēs sakam, tur drīzāk kļūda. Viņš saka, bet paga, tās ir cilvēka atbildība. Viņš šos informāciju ir sniedzis. Tā ir viņa atbildība labot. Un valsts ieņēmuma dienas to visdrīzākais nelabos. Tā kā arī šīs lietas laikā vai ir salīdzināmība. To, ko es teicu, mainās tiesību akti, kā tas ir ietekmējis mūsu datus. Cik saulaicīgi mēs ievācam datus un struktūru un formāti, kādus mēs izmantojam. Protams, šīs ir tikai dažas lietas. Var iet plašāk un detalizētāk.
to visu aprakstīt. Bet tas mans aicinājums, kas jau arī iepriekš izskanēja, jau veidojam šos datu katalogu, metadatus, rādītāju aprakstus. Tas ir ļoti būtiski. Paldies! Paldies, Klāskai! Jautājumu no Baibai. Es varbūt vienu jautājumu uzdošu, kam jūs Baibā arī esat pieskarušies. Iestādes augst iegūt datus. Jā. Ministrijas. Šodien Labklājības ministrijas pārstāvi, finanšu ministrijas pārstāvi. Es zinu, ka tiklīdz jāplāno politika vai vispār vadības saka, mums vajag šādos datus, 30 dienu laikā, asins nodeguma, jā. Minējāt kompetenci centru. Jā. Tas varētu tapt statistikas pārvalde. Kā var mainīties, kaut vai analītiskās nodaļas darbs ministrijās no brīža, kad statistikas pārvalde parādās kompetenci centrs? Varat raksturot to iedomājamo šobrīd? Jā, tā doma ir tāda, ka mēs jau veidot kaut kādu gada plānu. Ja iestāde zina, ka viņai tanī gadā vajadzēs kaut kādus datus savietot, salikt, mēs pie tā strādājam, lai to nodrošinātu. Tā pašā laikā, protams, nevienmēr tu zini, ka tev, piemēram, gada beigās kaut ko vajadzēs. Bet jebkurā gadījumā mēs nodrošinām pieeju. Visdrīzākais, ka ministrijai pašai vai iestādē ir pētnieks, analītiķis, kas spēj darboties ar datiem, visdrīzākais viņš būs, kas piekļūs šai drošai datu videi. Tas nozīmē, ka vide, kurā strādā ar šiem datiem attālināti, viņam netiek doti dati, viņš strādā attālināti, drošā vidē, veic šo analīzi. Tālāk viņš izgūst jau kopsavilkumu, viņš neizgūst personas datus. Ja nav tātad šī cilvēka pašā ministrijā, visdrīzāk viņi piesaista pētnieku. Un tad pētnieks ir tas, kas griežās pie mums, un viņš šos datus var analizēt un, ja nepieciešams, savietot arī ar citiem datiem. Jo viens ir, piemēram, veselības ministrijas dati, bet varbūt jums vajag klāt izglītības līmeni, ienākumus, nezinu, tur ar kaut kādām slimībām cilvēku slimot, tad mēs varam pielikt vēl kaut kādus rādītājus klāt, un analizēt to jau kontekstā. Tātad viņam ir iespēja piekļūt, analizēt. Tāpat jebkurā gadījumā tas nebūs tā, ka to dara jebkurš. Tas ir tātad mēs slēdzam, visdrīzākais tas būs līgums. Arī šobrīd jau tāda iespēja ir pētniekiem strādāt. Pētnieki var griezties statistikas pārvaldē. Mums šobrīd jau tas ir ar izglītības ministriju, ir bijuši vairāk projekti. Pētnieks griežas pie mums statistikas pārvaldē. Mums jau šobrīd ir droša datu apstrādes vide, bet mēs to gribam attīstīt. Un tātad mums ir šis pieprasījums. Mēs griežamies izglītības ministrijā lai viņi nodrošina šādu datu kopu, un tad mēs šo datu kopu ieliekam šajā drošā datu vidē, un pētnieks ar viņu strādā. Bet, kā es teicu, anonimizēti vai pseidonimizēti dati, skaidrs, ka viņš nestrādā ar personu kodiem, un tā tas uz priekšu varētu arvien plašāk attīstīties. Viens ir tātad, ka strādāt ar šo ar mikrodatiem, bet tā doma ir, ka būtu arī iespēja, ka jūs jau veidojat jau šajā datu kopā, jūs nemaz nestrādājat ar mikrodatiem, jūs varat uztaisīt kaut kādus kopsavilkumus. Tas arī ir otrs, ko mēs gribētu attīstīt, lai, saprotot, ka ne visi strādās ar mikrodatiem. Tāds divas. Jā, Baiba, saku jums paldies par jūsu tēmu. Paldies.